Re! Viss ēters ir te! Rudens. Rudens no diena. Rudens kā rudens dziedāt prāta vētra. Renārs Kaupers, bet pašlaik tiešām tie vēsie rīti, saulainās dienas un temperatūras svārstības ir pilnīgi pilntiesīgi līdzās astronomiskajai rudenim arī ievadījuši šo gadu laiku. Bet rudens ir arī dzejnieka Aleksandra Čaka dzimšanas dienas laiks un viņa memoriālajā dzīvoklī muzejā nu, apskatām izstāda Čaks pilsēta. Tramvajs. Ekspozīcija Čaku Rosina iepazīt caur tramvaja logu, piestājot tajās pieturās, kur reiz viņš tramvajā braucis, jo šo transporta līdzekli viņš dzejā ir apdziedājis gluži tāpat kā rudenīgās lapas un miglā asarojošo logu. Stāsta Ilze Strēnga. Vagons aizdūts, ļaudīm piebāsts, pat uz kāpieniem braucēja čemurs, vagons pazūd bulvāru Liepās, turot plaukstu savu priekšā zemu. Poetiskās rindas rakstīja pilsētas apdziedātājs dzejnieks Aleksandrs Čaks dzejolī tramvaja vagonā. Dzejnieks dzimis 1901. Gada 27. Oktobrī. Tikai 3 mēnešus vēlāk, kad Rīgā jūlijā pirmo reizi izbrauc elektriskais tramvajs. Un viņa dzīves laikā tramvajs kļuva par simbolisku literāru tēlu. Tad, kad Čaks bija atgriezies no Krievijas, Pirmā pasaules kara jau nedaudz pakarojas dzīvi redzējis, un tad, kad viņš saprata, ka viņš būs dzejnieks, tad viņš, jā, tad viņš, cik bieži viņš brauc ar tramvaju, kurās pieturās viņš kāpa. Nu, mēs varam tikai nojaust, apmēram, sekojot viņa dzīves vietām, vai arī viņu draugu un draudzeņu atrašanās vietām. Izstādē Čakas pilsēta tramvajs, mākslinieks Egons Kivkucāns, Čaka tēla, gluži kā multfilmu varoni iegleznojas senajās fotogrāfijās. Mēs skatījāmies tieši dzejnieka biogrāfiju un skatījāmies, kuri tad būtu tie nozīmīgākie viņa dzīves pieturas punkti. Un mums tā kā izkristalizējās tie seši sākot no bērnības, tad ir jaunības gadi, briedums un tad reizē arī padomju ietekme viņa dzejā. Čakam patika ar tramvaju braukt arī pa Pārdaugavas putekļainajām ieliņām, kad tramvajs vītu rudu putekļu grīsti atstāja pēdās sev virpu virpām. Viņa dzeja ar stāstu par meiteni tramvajā pirms 30 gadiem iedvesmoja arī komponistu Zigmaru Liepiņu un tāpat dziesma Mazā. Lampai, mēs atņemsim spūdzi, lai tikai mēs mūs glāstam mazā. Mazā, mazā. Agrīnais Čaks ir pieminējis tramvaju tā kā astoņos dzejoļos. Iespējams, ka uzmanīgāks dzejas lasītājs atradīs vēl tramvajā, kas ir viens no iemīļotākajiem jauniešu dzejoļiem, ko viņi ir mīl iemācīties no galvas, kas saucās Žīdiete, nu, kad literārais varonis ir iekāps šajā te tramvajā, un viņam pretīm sēž skaista meitene, kura pilnīgi vienaldzīga pret viņu. Izstāda Čaks pilsēta tramvajs ir vēl viena iespēja, kā iepazīst Rīgu un saklausīt Aleksandra Čaka dzeju. Muzejs piedāvā arī iespēju kājām ceļot pa Čaka dzīves vietām. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.